Pirms Dzirkaļu pilskalna informatīvās plāksnes atklāšanas pasākuma dalībniekiem bija uzdevums iepazīt pilskalnu dodoties arheologu un pilskalna īpašnieka Jura Urtāna vadītā ekskursijā. Uzdevums ļoti interesants, bet nemaz ne tik vienkāršs, jo pilskalna saimnieka vadībā bija gan jābrien cauri brikšņiem, gan jākāpj pa stāvām nogāzēm, izvairoties no meža zvēru alām un mantraču izraktām bedrēm. Daudziem bija grūti noticēt, ka aizaugusī vieta patiesībā ir aptuveni 700 līdz 1000 gadu sens zirgu un jātnieku ceļš, ceļš, pa kuru kādreiz uz pilskalnu devās tā iemītnieki. Jura Urtāna stāstījums ļāva iztēloties, kāds pilskalns izskatījās pirms 1000 gadiem un kā ritēja to laiku cilvēku dzīve. Vairāk par šīs vietas vēsturi ļāva uzzināt pirms 2 gadiem veiktie arheoloģiskie izrakumi, kas bija pirmie šajā pilskalnā. Pilskalns ir pastāvējis pār 1000 gadu, ko mēs droši zinām, ka viņš ir beidzis pastāvēt kaut kur 2. Gadu tūkstoši pašā sākumā, 11. Gadsimts, 10. Gadsimts, kad viņš ir sācis izmantot. Varētu būt kāds gadsimts pirms mūsu ēras, bet to precīzi nevar pateikt. Cilvēki, kas te dzīvoja, tie ir balti, tie ir noteikti neapšaubām balti. Apkārt ar pilskalnu, kā jau tādu centru, te ir gan senie ceļi, gan senie tīrumi, gan svētvieta, kultu vieta, gan ūdens ņemšanas vieta, ganības, lauki, kapi. Kā jau cilvēki dzīvo, visam tam jābūt. Tikai, protams, tagad tas viss ir slēpts ar mežu. Pēc senā ceļa pilskalna terašu, plakuma un citu vietu apskates apmeklētāji pulcējās pie jaunā informatīvā stenda, kurš tapis īstenojot biedrības Silta sirds iesniegto un Krustpils novada pašvaldības finansēto projektu. Informatīvajā stendā iekļauta informācija par pilskalna vēsturi, arheoloģisko izrakumu rezultātiem, kā arī skices ar pilskalna pils un apbūves vīziju un reljefa modeli. Ideja par to, ka pilskalnu nepieciešams popularizēt, radās biedrības Silta sirds valdes loceklei Mārītei Polei. Tas radās pagājušo rudeni. Bērns, dēls mans, atveda mani uz pilskalnu. Dzīvojam mēs šeit no 1989. Gada. Un tikai pagājušo gadu dēls mani atveda šeit. Iztaigājām, avotu parādīja un tad tāda enerģija. Tāda enerģija pārņēma, ka to vajag darīt, lai visi redz, kad ir tāda vieta, kad novadā ir kaut kas tāds. Jāpiebilst, ka šī vieta ir ievērojama ne tikai Latvijā, bet arī visā Eiropā. To pierāda fakts, ka Dzirkaļu pilskalnam piešķirts Eiropas kultūras mantojuma dienu karogs, kas tika pacelts blakus informatīvajam stendam. Ņemot vērā šīs vietas nozīmību, būtu liederīgi organizēt ekskursijas pa pilskalnu, bet pagaidām biedrībai nav līdzekļu, lai šo ieceri īstenotu. Mums ir doma startēt jeb kādos projektos, kādi būs iespējami, un to pašu veco ceļu, kur mēs gājām, viņu kaut kā nomarķēt, uztaisīt taku. Dzirkaļu pilskalns atrodas Krustpils novada Kūku pagasta teritorijā. Braucot no Jēkabpils puses pa Jēkabpils Rēzekne šoseju, gabaliņu pirms Kūkām jānogriežas pa labi. Tagad pilskalnu atrast nav grūti, jo projekta laikā tika izveidotas norādes, kas ļauj bez maldīšanās nokļūt līdz pilskalnam un informatīvajai plāksnei. Pirmā norāde izvietota šosejas malā pie pagrieziena. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.